Laiks ārā kļūst vēsāks, arī drēgnāks. Nesauktina lūgti klāt arī baceļi. Laiks padomāt, kā sevi no tiem pasargāt. Šobrīd, kad saules stari mūs mazāk lutina un apkārt sāk klejot vīrusu, ir jādomā par imunitātes stiprināšanu. Jo tikai tādējādi iespējams izvairīties no enerģijas trūkuma un iespējamām saslimšanām, kas raksturīgs novādzinātāju imunitātei. Cik dažādi ir cilvēki, tik dažādi ir arī mūsu tas veselības stāvoklis. Un pieņemsim, ir zināmas pacientu vai cilvēku grupas, kurām ir lielāks risks saslimt. Tā viena grupa noteikti varbūt ir gados jaunāki bērni un gados vecāki cilvēki. Bet tiklīdz apkārt mums aizvien pieaug saslimušo skaits, mēs atrodamies šaurākās telpās, tur, kur cilvēki šķauda, klepo. Tā uzreiz arī automātiski visiem, kas tajā telpā atrodas, ir varbūt paaugstināts risks. Savu organismu varam stiprināt dažādi. Sportot, uzturēties svaigā gaisā, vēdināt telpas, peldēt, bet nevienmēr ar to ir gana. Šobrīd es varētu teikt, ka diezgan liela daļa pacientu pie mums arī ierodās ar vēlmi dzīvot zaļāk. Ja? Un tagad tas ir populāri un moderni, un no vienas puses tas ir ļoti jauki. Un arī no kaut kādu palīgu līdzekļu plāstu mums ir diezgan daudz līdzekļu pieejami, nu, tā saucamie dabas līdzekļi. Solifarma ir izstrādājusi īpaši jaunās paaudzes produktu Citrocaps C, ņemot vērā Baltijas valstu klimatu. Laicīgi sākot stiprināt imunitāti, var izvairīties no saslimšanas ar gripu un citām saaugstēšanās slimībām. Kā visefektīvāko līdzekli imūnsistēmas stiprināšanai ziemas laikā mēs iesakām Citrocaps C, kur sastāvā ir ehinācija, greifrūta sēkla ekstrakts un C vitamīns. Kā visiem zināms, greifrūta sēkla ekstraktam piemīt antibakteriāla darbība, kas iznīcina dažādus mikroorganismus, un ehinācijai piemīt imunstimulējoša darbība. Šo preparātu mēs iesakam lietot ilgstošākā laika periodā, kad visapkārt ir vīrusi un cilvēki ļoti daudz slimo. Un šis preparāts ir lietojams no 6 gadu vecuma, pa 2-3 kapsuliņām dienā. Lai kā mums gribētos izvairīties no saslimšanas, nevienmēr tas izdodas. Liela daļa cilvēku uzreiz mēģina sākt lietot antibakteriālus līdzekļus pašu uz savu galvu bez ārsta konsultācijas. Lielākā daļa no šīm saaugstēšanām ir vīrusu izraisītas infekcijas slimības, kur antibakteriāla terapija vispār nav nepieciešama. Vienu gadījumā kādam tomēr ir gadījies saslimt, mēs iesakām aflukāt pilienus, kuras sastāvā ir ehinācijas ekstrakts, greifrūta ekstrakts un gencianas ekstrakts. Šo triju preparātu kompleks palīdz ātrāk izveseļoties, un gencianas ekstrakta īpašība ir tāda, ka viņš palīdz regulēt vēdera darbību, jo nereti kopā ar saaugstēšanos ir arī slikta duša, vemšana, vēdera sāpes, un gencianas ekstrakts to ļoti veiksmīgi novērš. Ehinācijas ekstraktam piemīt arī darbība pret mikroorganismiem un baktērijām, pret stafilokokiem, streptokokiem, ešerihija coli. Līdz ar to tas ļoti veiksmīgi darbojas kā antibakteriāls līdzeklis. Mēs devējam aflukēru par pirmo palīdzību saaugstēšanas laikā, jo lietojot to pie pirmiem saaugstēšanas simptomiem, var izvairīties no turpmākas saslimšanas. To lietot var gan pieaugušie, gan bērni no 3 gadu vecuma. Stipru veselību vēlot! Jūsu Solifarm! Bet tagad palūkosimies, kādu noderīgu informāciju sagatavojas man kolēģi Esmeralda. Sveicināti! Manuprāt, gudri cilvēki ir tie, kuri negaida, kamēr saslims, lai dotos uz aptieku pēc kādām zālēm, bet savlaicīgi padomā par to, kā varētu profilaktiski nodrošināties, lai būtu veseli arī turpmāk. Protams, ka tās lietas ir dažādas dabīgās pārtikas piedēvas, dažādi veselīgi produkti, un šodien mēs gribētu runāt par vienu no tiem zivju eļļu. Tieši par Īslandē ražoto zivju eļļu ar marku Lizī. Jo esam jau iepriekšējos raidījumos iepazīstinājuši ar dažādajām zivju eļļām, ko ražo uzņēmums, bet šodien mēs vairāk gribētu pievērsties divām – mencu, aknu eļļai un eļļai, kas domāta speciāli bērniem.
Tas ir tādēļ, ka mūsu pārtika, diemžēl, nav pietiekami nodrošināta ar visu organismam nepieciešamo, tādēļ mums ir jālieto šie papildus produkti. Un lai uzzinātu, ko tie mūsu organismā tieši paveic un kā var stiprināt mūsu veselību, arī šodien mūsu konsultants ir profesors Enoks Biķis. Es esmu strādājis jau kādreiz skolā un arī bērnu dārzā kā ārsts un zinu, ka nekas labāks nav noticis, ka ēdienu karti ir ļoti bērniem nepareiza. Un dominē tas, ko bērni paši grib aiz savas nezināšanas un ko vecāki, teiksim, aiz savas pasivitātes viņiem pieļauj. Viņi saņem par daudz oglihidrātus, par daudz saldinātus dzērienus, jo tie viņiem patīk. Saņem arī dažādus rafinētus produktus, bet maz ir tā saukto tīro dabīgo produktu. Par mencām varētu arī dziedāt rekviemu vai spēlēt rekviemu, jo mencas bija, bet mencas izzūd. Domāju, ka zivis vajadzētu lietot uzturā vismaz divas reizes nedēļā. Par laimi mums ir iespēja iegūt un lietot kā, nu teiksim, kā uzturu piedevu vai kā arī kā medikamentu mencu aknu eļļu, jo tā augošam organismam var teikt, ka ir vairāk nekā nepieciešama. Tagad viņa ir attīrīta, aromatizēta, rūpnieciski ražota, pat aromatizēta. Bet es arī domāju, bez visas aromatizācijas viņa ir pilnīgi indiferenta un neiezāsa bērnam nekādas negatīvas emocijas. Mana saruna biedriene ir Iveta Lāce, uzņēmuma Oriola mārketinga daļas vadītāja. Labdien! Labdien! Mēs esam jau mazlietiņi iepazinušies ar Lizija produkciju un daudz maz jau zinām, ka ir ļoti dažādi zivjeļas veidi. Varbūt šodien mazliet tuvāk par to, kas domāta bērniem. Jā, tā tad Islandas zivjeļa, kas domāta speciāli bērniem, atšķiras varbūt no pārējām zivjeļām ar to, kad šeit patiešām viss sastāvs ir speciāli radīts augošiem bērniem. Un it īpaši uzmanība tiek vērsta uz taukskābēm. It īpaši DHS taukskābi, kas atbild par bērnu smadzeņu un nervu sistēmas attīstību. Jā, Īslandē tiek ražotas zivjeļas ar nosaukumu Lizī. Un Lizī ir patiešām lielākais un vadošais zivjeļas ražotājs pasaulē, kas nodrošina ļoti augstvērtīgas zivjeļas, tostarp arī mēncu aknu eļļas. Un pie mums Latvijas aptiekās ir nopērkamas tātad šīs Lizī Islandē ražotās zivjeļas, mēncu aknu eļļas, gan ar dabīgu garšu, gan ar citronu garšu, gan ar augļu garšu. Un, protams, arī vēl ir pieejams kapsuliņas, tātad mēncu aknu kapsuliņas, tādas mazas, viegli norijams. Par to, ko zivju eļļa mūsu organismā veic, kā tā mūs ietekmē, vislabāk pratīs izstāstīt ārsts. Zivju eļļa tiek lietota jau no iepriekšējiem gadsimtiem kā līdzeklis, lai pasargātu no rahīta. Sākot lietot zivju eļļu, ar lieliem panākumiem tika nostiprināta bērnu, augošo bērnu kaulu muskuļu sistēma, un viņiem neveidojās rahīts. Zivju eļļā esošās vielas ir vajadzīgas ne tikai normālai kaulu un locītavu attīstībai, bet arī, lai tam bērnam, kurš aug, un tam jaunietim būtu ļoti maiga, skaista āda, lai ķermenis labi izskatītos. Un arī bez tam zivju eļļa pasargā arī augošu organismu no potenciālas audzēju attīstības. Mēs rūpējamies par mūsu bērnu intelektuālo attīstību, par viņu mācīšanās spējām, jo tagad ir daudz kas jāapgūst un ir vajadzīgas ļoti sarežģītas neironu asociācijas. Tagad tu lieto šo, kas ir kapsulās mēncu aknu eļļu? Jā, es biju izdzēris arī tādu pudeli, bet tagad lietoju kapsulās. Vienkārši pārmaiņas pēc, ja, lai būtu citādāka? Jā, arī. Tāpēc, ka arī kapsulās labāk ar šo vienkārši. Vieglāk iedzert, ja? Uzreiz iedzer un kaut ko virsū. Kad tu dzer no rīta, vakarā, vienreiz dienā? Nē, no rīta, ja? Pēc brokastīm. Uzreiz pēc brokastīm iedzer vienu kapsulu un miers? Nē, divas kapsulas. Ja man ir 12 gadi, uzreiz divas. Ja ir zem 12, tad ir viena. Nē, nu redz, tu tiešām esi labi izglītojies un zini, kas jādara un kā jādara.
Un pie visu jau pierod. Arī pie zivjēļas. Jā. Pirmajā dzīves gadā bērnam visdabīgākais uzturs ir mātes piens un dabīgā varošana. Cita lieta varbūt, ja teiksim, māte, kas zīdī bērnu, varētu lietot to eļu, bet sākot ar otro dzīves gadu, jau ar pirmā gada beigām bērna uzturs tiek daudzveidīgāks padarīts. Viņš saņem jau daudzveidīgākus ēdienus, un tad arī būtu laiks ieslēgt šo zīvu eļu. Nu, ne jau daudz, varbūt, jā, tur teiksim, dažus mēnešus vecam bērnam mēs dodam zivju eļu kā vitamīna D avotu, tad mēs dodam tikai pilienos, bet jau gadu vecam bērnam vai divgadīgam bērnam mēs varētu dot mazu teikarotī, tas ir apmēram 5 ml. Un vēlāk varbūt, teiksim, par skolas vecumu, deserta karoti, tā ir it kā dubulta teikaroti, tur ir 10 ml. Nu, un vēlāk varētu būt jau pusaudzim un pieaugušam cilvēkam ēdam karoti, bet vienu reizi dienā, bet, kā jau es teicu, pēc ēšanas, nevis tukšsaļdušā. Nu, pārmērības nav ieteicamas, jo no ļoti labām lietām arī var ciest pārmērību dēļ. Arī pārāk labs var būt par daudz. Cik jūs esat pārliecināti par to, ka šī zivju eļļa, tieši līzija zivju eļļa, ir ļoti tīra? Īslandē līzija zivju eļļas tātad tiek ražotas tiešām ar modernu aprīkojumu, kas pilnībā atbilst visiem kvalitātes standartiem, mūsdienu kvalitātes standartiem, un nodrošina patiešām augstvērtīgu zivju eļļu. Tā ir vesela ražošanas procedūra. Ja? Tas ir vesels ražošanas process, kas sastāv no vairākiem posmiem. Tātad, kur tiek sagatavota zivju eļļa, tostarp arī mēnsu aknu eļļa no izēvielas līdz gala gatavam produktam. Un vēl ļoti būtiski ir atzīmēt, ka Īslandē līdzīga kompānija īpašu uzmanību pievērš uz izpēti un attīstību, cieši sadarbojoties gan ar zinātnes institūtu, ar uzturu zinātniekiem, ar zvejniecības laboratoriju, ar slimnīcām, ar farmacētiem, un vēl viņiem ir atsevišķa laboratorija, kas atrodas Vācijā. Un līdz ar to šeit tiešām var apgalvot, ka līzija zivju eļļas, kas ražotas Īslandē, ir ļoti augstvērtīgas un ar izcilu kvalitāti. Tātad tās mēncas, kuras līzija izmanto savas zivju eļļas ražošanā, tās, jādomā, nesatur lielu dioksīnu daudzumu? Nē, jo tās tiek audzētas atsevišķos speciālos baseinos, un līdz ar to patiešām te ir droši, ka te nav nekāda piesārņojuma. Kas īpaši ir pievienots zivju eļļai, kas domāta bērniem un kas domāta pieaugušajiem? Vai tur ir kādas atšķirības? Par to atkal mūsu eksperts. Bērniem paredzētā zivju eļļa vēl ir, var teikt, bagātināta ar vēl dažām nepiesātinātām taukskābēm, kā piemēram nepiesātinātā taukskābe, dekazoheksēna skābe, kura ir vajadzīga, lai bērnam attīstoties, viņam varētu nostiprināt smadzeņu neironu attīstību. Nu, kas attiecas par zivju eļļu pieaugušiem, tad ir mums jābūt diezgan piesardzīgiem. Zivju eļļa arī satur tās nepiesātinātās taukskābes, kas samazina holesterīnu. Un arī zivju eļļa ir kā uzturprodukts vērtīga tādā ziņā, ka tie zivju eļļas tauku pileniņi ir ļoti sīki un ļoti ātri uzsūcās un labāk uzsūcās attiecībā uz sklerozes aizskavēšanu zivju eļļā ir nepiesātinātā taukskābes omega-3, kas aizskavē sklerozes attīstību. Bet, ja pārmērīgi lietot, tad vitamīns A var izrādīties par daudz, un tas nav labvēlīgs atkal. Locītāvu funkcijai ir labvēlīga nevis pati tā zivju eļļa, bet arī tās omega-3 taukskābes, kas ir tajā eļļā. Pats vitamīns A, viņš ir noderīgs ne tikai redzēji, bet arī gļotādu un ādas aizsardzībai. Tādēļ arī vitamīns A, kurš ir alfabēta pirmais burts, mums kādreiz mācīja, kad ir vairāk A, acis, āda, un arī viņš aizsargā gļotādas no vīrusiem, no biežām slimībām. Ir pētījumi, ka lūk,
Tās šūnas, uz kuriem darbojās vitamīns D, nostiprināt kaulu augšanu, kaulu veidošanos. Turpat blakus ir arī imūnās aizsargs šūnas, un viņas it kā satiekās. Ir tādas schēmas, kurās mikroskopā var redzēt, ka blakus ir kaulu veidotājas šūnas osteoblasti, un blakus ir arī limfocīti, baltie asins ķemenīši, kuri tur apmainās ar informāciju, iegūst arī gudrību aizsargāt pret ārējām infekcijām. Zivju eļas produkti arī uzlabo fertilitāti. Fertilitāte ir tulkojumā auglība. Tas ir atjaunošanas spēja, kad organisms spēj atjaunot savus pēctečus, radīt jaunus pēctečus. Nu, kādu vecumu tad bērni sāka lietot zivju eļu? Es saviem bērniem zivju eļu sāku dot no 1 gada vecuma. Un principā tā arī mēs turpinām, teiksim. Tā arī ārsti iesaka, ka tas būtu tas vecums, no kur ir jāsāk? Principā jā, jo te ir klāt arī D vitamīns šai zivju eļai. Un jāsaka, vēl plus vēl ir šīs te papildus omega 3 taukskābes, kas ir vairāk nekā parastai mēnesu aknu eļai. Tādēļ viņi ir ļoti augstvērtīga un ļoti vajadzīga bērniem. Atgādināsim skatītājiem, kur īsti var iegādāties šo zivju eļu. Jā, tātad Līzī Īslandē ražoto zivju eļu var nopirkt visās Latvijas aptiekās un par ļoti pieejamām cenām. Es lietoju regulāri un man ir tāda ne tikai subjektīva sajūta, bet arī pārliecība, kad zivju eļa ar tām omega 3 nepiesātinātajām taukskābēm uzlabo veselības stāvokli un uzlabojas gan sajūtas no sirds asinsvadu sistēmas puses, gan arī no asinsvadu sistēmas puses. Un šī neglābjamā skleroze, kur cilvēkam piezogās līdz ar gadiem, var teikt, ka tiek aizkavēta. Un ir mani pacienti pat apliecinājuši, ka lietojot šīs omega 3 nepiesātinātās taukskāpes, viņiem pārgājušas ir sāpes pie sirds, ir samazinājušās sirdsklauvis, viņiem ir it kā jauns spēka pieplūdums un aizkavējās šī neglābjami it kā nenovēršamā skleroze.